Vai vienmēr vecais, ko mēģinam pārvērst un pārveidot par kaut ko citu, ir sliktāks nekā jaunais? Vai vienmēr jaunais ir labāks? Atbildi šo jautājumu mēģināja rast māksliniece Danuta Vēzi, kuras izstāde skatām šobrīd Madonas Mākslas un Nopietnietības muzejā. Danute, vai izdevās rast atbildi? Nu, nē, man radās jauni jautājumi. Bet vecais nav sliktāks, tas ir varbūt pat mierīgāks, ierasts un pazīstams. Jaunais ieved trauksmi, nemieru, kaut kādu haosu vismaz uz laiku. Un tie haosa un tādi cīņas mirkļi arī ir manos darbos. Kā atklāja māksliniece, balinātie tekstila darbi ir viņas personiskais un izteiktais skatījums. Maigi, smalki un dabas vērojumos mierīgu krāsu gūt iespaidi. Tā tīri tehniski viņi ir diezgan tuvu glezniecībai. Man patīk arī gleznot un tas audums man arī ir vairāk kā audeklis priekš gleznas, kur es darbojos ar krāsām. Šīs krāsas šoreiz ir ierobežotas, kādi toņi rodās, atklājās, tādi arī ir. Dabiski viņi sanāca netīšām īstenībā. Danuta ir pozitīva un daudzpusīga māksliniece. Viņai patīk eksperimentēt un atklāt sevi dažādos mākslas virzienos, akvareļos, tekstila mākslā, kā arī izmantojot dabas materiālus. Kad tu sajūti sevī to mākslas stīgu, cik sen tu esi šajā visā iekšā? Nu, es jau varētu teikt no bērnības. Visu laiku es tikai domāju, ka es zīmēšu un to vien darīšu. Un tā es arī darīju. Un tā visa iešana no skolas 3 km garumā pa grāviem es gāju un visu kaut kur. Un tad arī tā daba un viss un tādi toņi, kas mums ir netīšām gadījušies. Man ir ļoti tu balinātas lapas, piemēram, pavasarī. Cik viņas tādas niansētas, neaizsargātas, pārdzīvojušas. Es visu laiku, jā, es kopš sevi atceros. Un man arī mamma ļāva. Man bija jāpadara darbi, kas jādara laukos, jāizmācās, un tad es tikai zīmēju. Šobrīd pēdējos 5 gadus Danutes talants izpaudās arī viņas veidotajās izstādēs Madonas muzejā, kur māksliniece darbojās kā izstāžu organizators. Danute ir sava ceļa gājējas mākslā. Danute ir ļoti, ļoti radoša un nekad neatkārtojas. Viņa meklē savus jaunrades risinājumus. Arī šī izstāde pierāda. Nekad viņai vienmēr ir bijuši vai nu pasteļi, vai akvareļi, vai zīmējumi. Šobrīd Danuta ļoti cieši saistīta ar dabu, tāpēc ļoti daudz ir dabas elementu, to jau var pārliecināties, un kā viņa aicina meklēt krāsainību dabā. Nevelti Danutes talants izpaužas arī radot un veidojot īpašas rotaslietas, piespraudes un tauriņus no koku zariņiem, kas jau īpaši novērtēts ārpus Latvijas robežām. Tā ideja par piespraudēm un kaklā tauriņiem vīriešiem to uztvēra Holandas arhitekts tāds Eriks Rorhs, un viņam ļoti iepatikās, un viņš mudināja mani turpināt un nepamest šo vienkāršo lietu. Man liekas, ka tas nieka zars, kas pārvēršas rotā, man liekas, tā doma ir interesanta. Ar visu mizu tāds, kāds viņš ir, kaltēts, protams, noslīpēts, apmīļots. Īpaši bērnu apmīļoti tiek arī Danutes radītie koka kluči un zariņi, kas kā rotarlietas no dabas materiāliem, jo īpaši piesaista mazākos izstādes apmeklētājus. Gan man pašai, gan bērniem ļoti izstāde patika. Viņi vēl vairāk pievērs uzmanību, protams, šiem te zariņiem un spēlējās ar viņiem. Un tā kā jau katru reizi, kad mēs atnākam uz šejieni, tad ir atkal paņemt mums iespēju kādu ideju. Arī šoreiz sarunājam jau ar Danuti, ka viņa arī mums uzdāvinās šādus te ripiņas, paši bērni noslīpēs un būs atkal jauna darbošanās. Danutes Vēzes personāla izstāde balinājumi Madonā skatāma līdz 2. jūnijam. Kā uzsver skolotāja Maruta, šurpi jātnāk ik katram, jo Madonas muzejs alaž bija tā vieta, kur nevien baudīt mākslu un iepazīt vēsturi, bet rast arī iedvesmu jaunām idejām. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.